Raidījumu cikla Izaugsmes ceļi Ziemeļlatgalē 7. raidījumā turpināsim stāstīt tieši par balvu pilsētā un novadā īstenotajiem līderu programmas projektiem uzņēmējdarbībā. Tās ir mērķtiecīgas un savstarpēji koordinētas aktivitātes lauku attīstībai, kuras rosina sabiedrību meklēt jaunus risinājumus esošajām lauku problēmām. Bijušajā Balvu rajona teritorijā līderu programmu koordinē biedrība Balvu rajona partnerība, par ko esam stāstījuši iepriekš. Balvu pilsētā realizētie līderu programmas projekti uzņēmējdarbībā saistīti gan ar dažādu veselības un tūrisma jomas iespēju dažādošanu, gan skaņu aparatūras, kā arī mašīnbūves, autoservisu un malkas apstrādes iekārtu iegādi. Balvu rajona attīstības stratēģijā 2009–2013. Gadam, kā viena no rīcībām, kurā tika izsludināti projektu konkursi, bija arī otrā rīcība. Un šīs rīcības nosaukums ir tātad uzņēmējdarbības dažādošana. Un šīs uzņēmējdarbības dažādošanas tā tematika, kas tad tika atbalstīta šajos projektos, bija jaunu pakalpojumu izveide un arī esošo pakalpojumu tā kā uzlabošana un tā kā attīstīšana. Un šajā projektu konkursā varēja piedalīties gan pašvaldības, gan biedrības, tāpat arī fiziskas personas, kuras plānoja uzsākt uzņēmējdarbību, un arī tādi, kas jau uzņēmē, kas jau darbojās principā, tad viņiem tas arī bija labs tā kā atspēriens turpmākajai darbībai. Un ja runājam par skaitļiem, tad šajā rīcībā ir atbalstīti 34 projekti, no kuriem pašlaik jau ir realizēti 24, bet 10 ir īstenošanas procesā. Plānojam, ka nākošā gada sākumā vairāk vai mazāk visi tad būs šie 34 arī īstenoti. Biedrības jaunrade attīstībai pārstāvji īstenojuši projektu metāla apstrādes un mašīnbūves tehnoloģiju bāzes izveidošana uzņēmējdarbībai, izglītībai un zinātnei. Tā kā tieši mašīnbūve ir viena no lielākajām inženierzinātnes nozarēm Latvijā, biedrības valdes loceklis Edgars Dārznieks vēlējās to popularizēt arī Balvu pusē. Ideja radās jau studējot Rīgā universitātē. Gan bakalauru darbu rakstot, gan maģistra darbu gatavojot, saskāros ar tādu problēmu, ka nav īsti, kur izveidot, teiksim, uzskates līdzekļus. Nav īsti, kur atnākt pamēģināt, nav īsti, ar ko satikties, parunāt un, nu, teiksim tā, izveidot labāku nekā parasti tas sanāk. Ja. Un tad tā arī radās doma, ka, teiksim, pirmais bija tieši šī te izglītības joma, ka skolniekiem, studentiem vajadzētu tādu vietu, nu, nepieciešamības gadījumā, kur viņi varētu atnākt, kaut ko uztaisīt, palūgt palīdzību, konsultēties un tādā veidā. Tieši pa metāla apstrādes mašīnbūves jomu, tas ir viens. Otrs ir tas, ka īpaši, teiksim, mūsu pilsētā, apkārtnē par mašīnbūvi metāla apstrādi, nu, ir ļoti maz runāts. Uzņēmumu principā kā tādu šeit ir ļoti maz, kas nodarbojas šajā jomā. Un līdz ar to jaunajiem cilvēkiem, nu, viņš, kā mēs izvēlamies profesiju? Profesiju mēs izvēlamies to, ko mēs ikdienā redzam. Darbnīca aprīkota ar vairākiem tieši mašīnbūvē noderīgiem darbgaldiem. Mums ir virpošanas darba galds, mums ir opšanas frēzēšanas darba galds, zāģēšanas darba galds, un tas ir tādai apaļapstrādēji saucamai. Nu, mums vēl ir profilu lokāmais darba galds un, protams, metināšana montāžai. Par skolniekiem runājot, šobrīd ir divi puiši no vidusskolas, tas ir, nu, Balvu valsts ģimnāzijas gatavojas rakstīt pētniecisko darbu par līniju sekotājiem robotiem. Un tur tēma viņiem ir. Un, teiksim, bērnu jauniešu centrā mēs strādājam tieši pie elektroniskās daļas šobrīd. Tad, nu, šeit es ceru taps mehāniskā daļa. Nu, respektīvi, tiks virpoti ritentiņi, korpusu staisīts, urpts, skrūvēts un tādā veidā. Savukārt, SIA Autokruīs īstenotā projekta savirzes stenda un četrstaķņu auto pacēlāja iegāde kvalitatīvu pakalpojumu sniegšanai Ziemeļlatgalē ietvaros, autobraucēji Balvu pilsētā var veikt automobīļu riteņu savirzi un geometrijas regulēšanu. Projektu rakstījām tāpēc, kad gan Balvu pilsētā, gan arī novadā, visā bijušajā Balvu rajonā, nebija kvalitatīvas savirzes stendas automašīnu regulēšanai. Visi
cilvēki, pilsēta visi brauca uz Gulbeni, gan neērtības bija pavadot ceļā un laika zaudējumi un izmaksas bija tieši tādas pašas, kā ir pie mums šobrīd. Tā ka tā ideja bija radusies tikai tāpēc, ka tās pakalpojums nebija pieejams. Iekārta mums strādā jau gadu, un pa šo gadu ir, es domāju, ka nu, varētu būt 50% iedzīvotāji jau ir zinoši, viena daļa jau ir pabijusi pie mums. Praktiski iekārta bez darba nestāv. Ir telefoniņš, pa ko jāzvana, lai pieteiktos uz šo pakalpojumu. Visus klientus gaidam, lai izbaudītu jaunās iekārtas precizitāti, kvalitāti, kā arī mūsu speciālista kompetenci un laipni gaidīti visi autokruīzā. Ieskicēsim arī CNORS Latgalien Firewood projekta malkas gabalošanas un skaldīšanas pakalpojumu nodrošināšana vietējiem iedzīvotājiem dzīves vietā rezultātus. Projektā nepieciešamība radās tāpēc, ka mēs ražojām kamīnu malku un kamīnu malku stacionāri tilžā uz laukuma un radās interese no malas cilvēkiem, kas gribētu arī, lai pie viņiem mājās to varētu izdarīt. Tāpēc arī, nu, principā pēc pieprasījuma radās šī ideja. Ņemot vērā to, ka šis ir diezgan svaigs piedāvājums, cilvēki arī nedaudz nobrīnās, kā vai tad var visu uzreiz dabūt gatavu un pašam tagad nebūs ar cirvijās tā klāt. Nu, tad es domāju, ka pieprasījums pieaugs, jo šajā brīdī tā sezona jau it kā ir jau aiz muguras, un nākamā būs tikai pavasarī, kad es domāju, būs diezgan jāiespringst, lai varētu visus apmierināt vai izdabāt visu vēlmē. Projekta gaitā ir nodrošinātas vairākas darba vietas vietējiem iedzīvotājiem, kas ar jaunās skaldīšanas iekārtas palīdzību malku attiecīgi sagabalo noteiktu izmēru lielumā, sašķeļ attiecīgi divās, četrās vai sešās daļās. Vidēji stundas laikā tiek sagabaloti 3 līdz 4 malkas kubi stundā. Process pamatkārt notiek tā, kad mēs ņemam garu malku attiecīgi, cik kuram viņa ir parasti jau 3 metrīga. Vēlams nerasnāku par 25 cm diametrā, uzliekam uz šo daļu, tad automātiski paraujot vienu pluķi, tad pluķis tiek ierauts iekšā līdz konkrētajai atzīmei. Tad atkal uzstādīts pagals garums, attiecīgi cik kuram vajag viņš nofiksējās, norojam zāģi. Viņš viņu nogriež, laižot vaļā kloķi, automātiski nostrādā hidrocilindrs, kas bluķi sašķiļ pagalēs istumu caur cirvi. Un attiecīgi pa konvejeru gatavā malka jau nonāk jūsu vai kaudzē vai piekabē vai attiecīgi, kur jums viņa vajag. Jā. Ir iespējams arī tos nuķi ielāgot arī uzreiz malkašķunī, lai uzreiz krīt iekšā. Savukārt tagad pievērsīsim uzmanību turisma jomas dažādošanas iespējām, piemēram, Kubulu pagastā uzņēmējdarbības paplašināšanas ietvaros īstenots projekts Līgo krasts teritorijas labiekārtošana turisma aktivitāšu attīstībai Ziemeļlatgalē. Principā projekta rezultātā tika iegādātas ārā mēbeles, tie galdi, krēsli un atkritumu urnas, un uzstādītas norādes uz māju pašu. Stāvvietu, kā arī laukums bērniem, lai būtu kur atpūsties. Tā bija viena daļa no projekta. Kopumā projekts bija trīs daļās sadalīts. Otra daļā ir šis brīnišķīgais namiņš. Grilu māja lapene ar grilu vidu. Akmens virsmo viss kā nākās, tāpēc, ka turismam ir tādā sezonāla rakstura iezīme. Un te gribējās, lai principā, ja cilvēks vēlās atpūsties, viņš var darīt to jebkurā laikā. Gan ziemā, vasarā, rudenī, pavasarī, kā viens ir skāro. Nu, lai jums virs galvas, lai labie kompānijā varētu atpūsties. Trešajā daļā bija projektam zāļus pļaujamais traktorīts. Teritorija īpašumai salīdzinoši liela, 1,5 hektāra gandrīz. Ar mazu pļaujamu jāpļa ilgi. Ar traktorītu tīrā izklaidā dziedētā. Jā, vienkārši, lai, kā redzat, mums tie kalni lejas, vide tāda ļoti, kad
teiksim, reliefaina, krāsaina un visādi citādi. Lai pasākumi gan Balvu pilsētā un novadā, gan ārpus tā noritētu kvalitatīvi un profesionāli, biedrība Nāc un tusē īstenojusi projektu aparatūras iegāde biedrībai Nāc un tusē. Ideja radās tāpēc, ka biedrības Nāc un tusē pamat mērķis un darbība ir kultūras pasākumu organizēšana un tehniskais nodrošinājums. Nu, un, lai varētu pasākumu tehniski nodrošināt, ir vajadzīga arī tehnika. Un tieši tāpēc mēs izdomājām, ka varētu izmantot šo iespēju un iegādāties, teiksim, sākumam skaņas aparatūru. Un beidzot, tas ir arī realizējies dzīvē. Tātad mēs iegādājāmies komplektiņu, lai varētu nodrošināt, teiksim, tādus mazus pasākumus ar skaņu tehniku. Tad iegādājāmies akustiskās sistēmas aktīvās, radiomikrofonus, mikšerpulti un balss apstrādes, teiksim, tādas lietiņas vairāk tehniskas. Savukārt kāds no Balvu pansionāta iedzīvotājiem Rīgā, pateicoties zemfrekvences siltuma stimulatoram, būtiski uzlaboja savu veselības stāvokli. Tāpēc, lai veselības uzlabošanu un profilaksi veicinātu arī lauku reģionos, biedrība vienlīdzība lēmusi par labu projektam Esiet veseli un laimīgi – personāla kombinēta zemfrekvences siltuma stimulatora piegāde uzstādīšana. Beigās, es domāju, pagaidi. Tā kā jāizbrauc un jāpārliecinās. Skatījos uz, nu kā mediķis, es skatījos uz viņa veselības stāvokli, ka viņš mazāk nervos palika un viņu saprast vieglāk bija. Un es domāju, aizbraukšu un aizbraucu un mani tiešām tas viss aizkustināja, pārliecināja un es atbraukusi. Mēs atbraucu un tad mēs abi griezāmies pie biedrības vienlīdzība ar lūgumu, kad varbūt var kaut ko darīt lietas labā. Iegādātai ir, kas saka, ar vienlīdzības atbalstu, paldies viņiem liels, nuga bez gulta, ja, tad miostimulācijas josta un tā ir turmalīna josta. Un tad vēl ir Tad vēl ir klausule, nu, klausule, es viņu sauc, ja, tas ir nefrīta projektors, ja, kurš arī ir ļoti vērtīgs, viņš arī liekams uz visām vainām, gan uzsāpošām, gan, nu, kā saka, ir problēmas ar iekšējiem orgāniem. Stimulatoram ir dažādi režīmi, tas masē gan muguru, gan vēderu un kājas. Iekārta ļoti palīdz tieši cīņā ar mugurkaula problēmām. Jo no galvas impulsi nāk uz muguras smadzenēm, un ja mugura nav kārtībā, ja, tad tie nervu saknītes tiek nospiestas, un līdz ar to arī uz iekšējiem orgāniem neiet tie impulsi. Nu, vot, un tad to muguru kaulu gan stiepja šī gultā, gan silda ar infrasarkaniem stariem, gan, teiksim, šeit turmalīnam, jā, ir infrasarkanais starojums, jā, kurš, nu, arī ir ļoti labs, nu, tur notiek sārņu izvadīšana no organismā, asinsrites uzlabošana, kā es teicu, tā pastiepšana muguras. Projektu realizētāji izjūt gandarījumu par paveikto un atzīst, ka pateicoties tieši līderu programmai, lauku reģionu iedzīvotāji ir lieli ieguvēji. Līderu programma dod diezgan lielas iespējas tiem cilvēkiem, kas grib darīt, jo salīdzinoši ir iespējams nopirkt konkrētas lietas par salīdzinoši lētāku cenu, un tas atvieglo uzsākšanas procesu. Tas bija ļoti patīkama pieredze manā izpratnē. Es pirmām kārtām no pašiem pirmajiem soļiem, kad es vispār uzzināju par tādu līderīti, ka uzņēmumu var piedalīties vai ne, tas viss bija jauki, bet kad es sāku reāli tajā darboties, es iepazinos ar ļoti daudz kompetentiem cilvēkiem, kuri ļoti attaisnoja, manās vismaz acīs attaisnoja to, ko es paņem domāju. Lats vispār man ļoti patīkami pārsteidza, tāpēc, ka tur arī, jau no pirmās dienas, kad aiznesu projektu, ļoti patīkami pretīm nākoši bija klientu apkalpošanas speciālisti. Pilnīgi es sajūsmā vispār biju. Gribētu arī teikt, ka sākumā šie te uzņēmēji nebija tik varbūt aktīvi, kā mēs gribējām. Un pirmajās projektu konkursa kārtās iesniedza varbūt viens vai divi tikai projektus. Bet jau 2012. Gadā kaut kā mums izdevās viņus aktivizēt, un viņi varbūt saprata, ka tā tiešām ir iespēja. Un tad 5. Kārtā un 6. Kārtā, kas mums bija, tad jau projektiņu kļuva arvien vairāk,
Un tad mums arī tiešām liels prieks, ka uz šīs attīstības stratēģijas tā kā beigu posmu uzņēmēji arī aktivizējās un iesniedz savus projektiņus. Un prieks arī par to, ka šie te projektiņi ir īstenoti gan Balvu novadā, gan Viļakas novadā, Rugājos un Baltinavā. Sakopta un ar papildu aprīkojumu uzlabota apkārtējā vide ļāvusi ikvienam sakārtot arī savas iekšējās vēlmes, domas un sapņus. Raidījumu cikla Izaugsmes ceļi Ziemeļlatgalē noslēdzošajā 7. Raidījumā esam aplūkojuši dažādus uzņēmējdarbības projektu rezultātus un ceram, ka arī nākamais gads būs jauniem, radošiem un izciliem panākumiem un līderprogrammas projektiem bagāts.